par Metkompas Ogres kultūras centra un pieguļošās teritorijas revitalizācija Ogres novada Ogre brīvības jālā 15 nolikuma un žūrijas komisijas attiecināšana. Ogres kultūras centra un pieguļošās teritorijas revitalizācijas attiecināšana. Pārī žūrijas komisijas temas kūrāks uzstāvot izveidi, kas ir ļoti šajā sarkošajā tām priekšā pārī uzstāvināšana žūrijas locekļu sarēs pārnēšanā izmāk četru žūrijas locekļu darbu apmaksums 50 eiro dienā, pārī apstāvināt balvas fondu kopumā 10 tūkstoši eiro apmērā Paldies. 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 Pald